Raidījumu piedāvā American Express Gold. Raidījumu atbalsta Ģiensirdīga apdrošināšana San Pellegrino. Labrītiņ šo rītiņ, šo skaisto rītiņ, šo burvīgo rītiņ, no Mārtiņa rītiņ, no Vincenta un no labvakar. Šodienas raidījums ir par knakšiem. Bet man ir apnicis iet uz daudzām vietām, un tie knakši visi ir viens un tas pats. Es domāju, jums arī. Un pēc šī raidījuma jūs visi tad liks pieturktus uz augšu, un tā mēs viņiem parādīsim. Un runa šodien ir par riekstiem. Bet maz interesants fakts par riekstiem pirms es sāku. Daudz rieksti nemaz nav rieksti. Viņi faktiski vienā ziņā ir augļi, kam tā sēkle ir rieksts. Bet, teiksim, no visiem šiem, kas man te ir nolikti te, ar ātru acu var pārskatīt, viens no šiem nav rieksts. Mēs viņu saucam par riekstu, viņš ir zemes rieksts, tiem arī mērkaķu rieksts. Viņš ir faktiski legum no dzimtes, kur nāk mūsu zirņi, jo viņi faktiski pākste. Viņi tikai aug zem zemes. Interesanti, kāpēc viņi par riekstiem nosauc. Bet, teiksim, no liela rieksta, kā kokas rieksts, uz kasteņiem, jo tas arī ir rieksts, Brazīlijas rieksts, pekāna rieksts, teiksim, tie zemes rieksti, lazda rieksti, pistācijas rieksti, te man ir makadēmijas rieksti, lazda rieksti, vala rieksti, un te man trūkst vēl viens rieksts, ko es jums tūlīt nolikšu, un tas ir varbūt viens no visinteresantākiem un arī varbūt viens no visdārgākajiem visiem riekstiem. Tūlīt būšu atpakaļ. Un volā, vai jūs atpazīt šos riekstus? Šie ir ciedru rieksti. Viņi aug čekros, un viņiem arī ir čaula. Un katrs apvelks ir ar roku noņems, tie labie rieksti. Tad viņi sanāk varbūt visdārgākie rieksti, kādi mums vispārīgi ir. Bet te ir, viņi ļoti garšīgi, viņi ļoti veselīgi, bet daudz no viņus nedrīkst ēst. Bet mēs gatavosim pārsvarā no visiem riekstiem šodien. Tagad interesanti. Mana autoritāte par riekstiem ir Sarma Melngaile. Viņa sarakstīs 2 grāmatas. Viņai fantastisks restorāns ir Ņujorkā. Viņi lieto tikai bioloģiskos riekstus un tikai svaigus riekstus. Tas nozīmē rieksti, kas nav apstrādāti, jo pārsvarā visi rieksti, viņi visi ir pasteurizēti. Tātad vienā ziņā viņi vairs nav jēli. Viņi vairs nav dzīvi. Kalifornijas štats ir pasaules lielākā mandaļa audzētava. Es esmu sēdis zem mandeļu koku, uzkrīt mandeļu uz galvas, zaļa, smuks tāds auglis viņš ir. Tagad, man liekas, kopš 2003. gada, kad viens tur saindējās ar salmonella no mandeles, ir drošāk likumsargiem pateikt, mēs tagad visus pasteurizēsim. Tagad viena nelaime ar riekstiem. Viņiem visiem ir termiņi. Termiņi, lietošanas datumi, bet nesaka, kad viņi vēlams bija iepakot. Viņi varēja būt 3, 4, 5 gadus atpakaļ iepakot. Jo ilgāk tev rieksts stāvēs, jo vairāk toksinu viņi iekļūs. Riekstus vislabāk, ja tu zini, viņi ir labi, svaigi, turēt viņus ledskapī. 3 mēneši var turēt viņus ledskapī, jeb 1 gadu pat saldētavā. Mēs šeit viņus turam ledskapī un saldētavā. Pirmo recepti, ko es jums parādīju, kad rieksts var ne tikai tāpat knakstīt un darīties, es jums gribu parādīt vienu tādu patīkamu recepti, ko Sarma Melngaile man iemācīja, ko mēs arī te restorānā pasniedzam. Tas ir riekstu ravioli. Pirmais ir Indijas rieksts. Latvieši sauc viņu par Indijas riekstiem. Botāniski viņi nav. Viņi ir
manā uzskatā kašu, tā kā atšu, bet kašu rieksti. Un te man ir 250 grami rieksti un miza no 1 citrona. Sula no 1 puscitrona. Man te ir alus raugs, teiksim, brūžu raugs. To arī pišķi tā pieliekam klāt. Tuč sāli. Ne pat minūti pagājusi. Un kas mums ir sanācis, ir smuka riekstu pastēta. Vienā ziņā tas ir riekstu sviests. To mēs tagad noliksim te pie vienas malas. Otrā daļa. Tā kā teātris šeit ir loki. Tad smuka tāda bunta lokus. Un te ir šajā gada laikā, ja vēl ir tādi zaļumi, tad lietot viņus daudz. Bet pēdējais es katreiz mēģinu nelietot kaltētus. Un smalki sagriežam. Ieliekam lielā bļodā. Un te man ir šalots, var lietot sīpolu. Nu, varbūt tikai kādu pusi vajaga. To mēs pievienam arī klāt. Tad pataisīt dzīvāku vai estragonu. Bet, teiksim, ja jau nav šie garšvielas, es esmu ļoti specifisks, jo viņas ir pieejamas, man tie zemnieki viņas audzē. Lietojiet tas, kas jums ir pieejams, un tos, ko jums garšo. Bet, teiksim, estragons, viņš ļoti spirgs, ļoti dzīves, un pipermētri. Vēl pipermētri katrā dārzā ir atrodami, paldies laika apstākļiem. Šo mēs arī sakapāsim smalki. Mēs tagad šo samaisam. Un liekam klāt mūsu Indijas riekstu sviests. Tagad tas ir. Ja viņš tāds vēl ģipīgi pat cietu, jūs varat pieliet klāt mierīgi tuč ūdeni. Trešā daļa. Trešais vans. Kombinā man te ir biezenu, kas ir gatavots no ķirbja. Sarma lieto paprika, bet šajā gada laikā man paprika nemaz nepatīk. Tad atkal mēs liekam klāt citronu, sulu no citrona. Tagad, ja es būtu lietojis sietiņu, man nebūtu jāmašķirē ārā sēklas. Tad otro pusi no šalota. Liekam to klāt. Un tad pēdējais, šeit man ir šie ciedru rieksti. Tagad šie ir mērcēti kāds 2 stundas, un viņi uzreiz pataisa viņus mīkstus. Es viņus var saspiest pirkstos. Ļoti, ļoti mīksti. Un to var darīt ar visiem riekstiem. Izplīst caur sietu. Šeit mēs pieliekam tuč sāli. Melnos pipers. Un mēs pieliksim klāt tuč eļļu. Tagad kāda eļļu? Olīveļļa mums visiem pieejama ir, bet te arī viena no labākām eļļām ir argāna eļļa, kas nāk no Marokas. Arī varbūt viens no dārgākām eļļām. Ļoti, ļoti veselīga. Un te man ir valrieksta eļļa, kas ir manā uztverā visfantastiskākais aromāts, ko es esmu visu laiku vispārīgi par eļļām smaržojis. Vēl arī man patīk ļoti lazda rieksta eļļa, kad Gruzijā esam bijuši ceļmalā.
ceļmalā var nopirkt Coca-Colas pudelēs, šnabu pudelēs, var nopirkt lastu rieksta eļļu. Svaigu spiestu. Un te es pieliešu klāt 1, 2 sēdam karotes, vala rieksta eļļu. Mēs to sablenderēsim. Jā, viņš smuks kluts ir. Un viņš ir gatavs. Tad nākamais. Mums ir bieta. Te bietas esmu sagriezis plānās šķēlēs. Šo es sagriezīšu uz kvadratiem. Tuč citronu sula. Tuč sāli. Un ir ieteicams lietot to pašu eļļu, ko mēs agrāk lietojam šai receptē. Es te lietošu vala rieksta eļļu. Un tagad tās bietes, mēs viņas tā iemarinēsim. Un te kādu laiciņu, lai viņi pasūcās. Mēs tiekam tagad pie grand finālī. Un te mums tagad vajag trešo riekstu, ko šai receptē lietošu. Un tās ir pistācijas rieksts. Un šie tie viegli, maigi viņi bijuši apcepti. Tu vari viņus apcept cepeškrāsnī, jeb viegli uz pannas. Un tad, ko tas izdara? Viņš atdzīvina to eļļu, kas viņai ir sēdējusi un gulējusi te. Un tad tuč pistācijas riekstus. Šos mēs sadauzīsim. Pieliekam tuč sāli klāt, tad būs vēl vieglāk. Tad labu buntu pētersili. Tos bišķīt jau sagriezīšu. Saspiešam. Un tad vienā ziņā, ko mēs gatavojam, ir pesto. Es gribu, lai viņš ir rupšs, bet tik aptauzīts. Un tad pieliekam klāt vēl citronu sulu. Olīveļu. Tuč pipers. Paņemam bietas šķēles, kas tagad smuki iemarinējušas ir. Indijas riekstu masi. Mēs tā vienu čipu uzliekam uz katru biešu šķēles. Vēl vienu bietu šķēli pāri. Un šo te pistācijas masi uzliekam tā šur un tur. Nobeigsim ar mūsu pistācijas pesto. Es nobeigšu ar vala rieksta eļļu. Un ar smalkiem zinumiem, zaļumiem, šiso lapas, laumutīte. Un vēl tādu vieglu anīsu piegaršu ar karveli. Un es jums uzdodu tādu jautājumu, kas var būt riekstaināks, veselīgāks un garšīgāks un vēl skaistāks par šo. Tajā dienā viņi nav tik labi kā nākamā dienā. Tā kā labas lietas, tā kā labs vīns, visi jāatpūšās. Kaut kas, kas ir ļoti atpazīstams, it sevišķi Amerikā. Varbūt Latvijā viņš nav tik zināms, viņš varbūt nav tik populārs. Un tas ir no šī te riekstiņa
šī te no tā saucam zemes riekstu, jeb mērkaķa riekstu sviests. Ir divas izējas. Viens ir aiziet uz bodi, kur smuka amerikāņu karogs te ir, Barney's Best, bet izlasīsim sastāvdaļas. Mazās drukā, kur viņš ir. Ir apcepti zemes rieksti, cukurs un hydrogenated vegetable oil. Tā nav tā labā tauku viela, tā ir tā, teiksim tā, netik laba tauku viela. Un kāpēc viņi liek to klāt, to tauku šeit, ka viņa pašam eļļa ir, tas ir, lai viņš neatdalās. Un noņemšu to vāku un redzat, jā, jo, ja mēs tagad sablenderētu riekstus, pēc stundas viņi sāk atdalīties tā dabiskā eļļa no tās masas. Un tāpēc viņi liek to riebīgo tauku vielu te klāt. Tā, to es negribēju, bet tas ir vienā ziņā viņš ļoti, ļoti populārs. Un uzgrauzēt maizes ar zapti, banānu šķēli, vēl vienu maizi šķēli, un tas ir zemes riekstu zaptis sandvičs. Bet es jums parādīšu, kā paši viņu taisīt, un kaut ko vēl labāk nekā tādu sandviču uztaisīsim. Tātad pirmais ir vajadzīgs zemes rieksti. Panna man jau karsta. Un es viņus tā bišķi apgraudzēšu. Un re, kur viņi sāk jau tagad spīdēt, re? Tā eļļa, kas viņā ir iekšā, sāk sisties cauri. Viņi sāk atdzīvinoties. Un kāds 20 sekundes vēl un būs volā. Re, kur man smuki viņi ir apcepti. Un tagad tikai cauri vaļamo mašīnu. Re, vienreiz izmalts cauri, un viņš tāds irdains, bet mēs tagad liksim viņu vēl vienreiz cauri. Un izliksim viņu vēl vienreiz cauri. Un jo vairākas reizes mēs liekam viņu cauri, jo slapjāks viņš paliks. Un te jau var redzēt, mēs viņu varam jau sākt viņu mīcīt. Tagad te ir tikai rieksti. Te nav nekādi nelabās eļļas, ne sviests. Jā, es vēl vienreiz izmalšu, gatavs viņš būs. Un viņš jau sāk palikt slapjāks. Te man ir piparkūka. Bet šī ir ingveru piparkūka. Te vienu bišķīt šokolādes ganašu. Uzliek to masu, to cepumu apakšā. Un te man ir ganašs, tas ir kausēts šokolāde ar krējumu. Un tad apkārt aplikšu vienu gredzenu. Šeit ieliksim tuč zemes riekstu masi. Un šeit man ir ērkšķoga un plūšpoka zapte. Paštaisīta, tuč tā pa virsu. Un volā, redz, kur man ir jau viņš te gatavs. Tagad mēs esam pienākuši pie knakšiem. Knikši un knakši. Pirmais ir ruma rieksti. Tagad divas ēdam karotes cukuru.
kādu pusteikrotu sāli, kādu pusteikrotu kanelu, krustnagliņu. Kur mums jau nāk tie Ziemassvētku smaržas. Un jamaikas pipers, arī kādu puskarotu. To mēs samaisam. Sviestu. Šeit es likšu brūno cukuru un rumu. Voilà. Lai viņš tā pišķīt uzvārās, pišķīt karamelizējās. Šis man patīk. Tad pieberat šīs te garšvielas klāt. Atkal ieberam mūsu tagad pekānu riekstus. Tagad griežat, viņus maisat. Tad uz pergamenta papīra, uz paplātes. Un šo cepeškrāsnī apmēram 130 grādus, ļoti zema temperatūra, kādu stundu. Ja? Nedrīkst viņus steigt ar augstu temperatūru. Tagad šai receptei vajadzīga viena ola, lauka vistas olu. Un, ja jūs domājat, kādu kūku esat cepši, es necepšu kūku, es taisīšu saldskābu pikantos riekstus. Šo te sapurto, Arturs man šodien nestrādā, pašam jāpurto. Raksta. Tagad šeit ir jums fantasija, lai darbojās, lai viņi strādā. Te man ir saldā paprika. Šeit man ir asais kēnpipers, jūras sāls. Var likt klāt, var nelikt klāt. Te ir karī pulvers, sezams sēklas, Worcestershire sos. Pie tā visa cukuru. Te apmēram puskrūzes likšu. Makadēmijas riekstus. Es pielikšu arī klāt višķīta Brazīlijas riekstus. Un šos tagad uzliekam uz paplātes. Un atkal svarīgi izlīdzināt viņas. 1 stundu, arī apmēram 150 grādu cepeškrāsnī. Un tad 10-15 minūtes viņas pamaisīt. Šī pēdējā recepte ir garšaugu rieksti, rozmarīns un salvija. Un paldies laika apstākļiem, man dārzā viss vēl aug. Sevišķi garšaugi. Šos mēs te sakapājam. Voilà. To ļodā iekšā. Jūras sāli. Te man ir saldā paprika. Asie. Piper, čelī piper, jeb kā mēs te saucam cayenne piper. Ēdam karot olīveļa, kausēts sviests. Varbūt 2 karotes. Recepte nav recepte pēc maniem piperiem. Samaisam. Un šoreiz es lietošu valrieksts. Un atzīstaties, paši par sevim viņi garlaicīgi. Uz paplātes atkal ar pergamentu. Nedrīkst viņas būt čupā. Un arī cepeškrāsnī 20 minūtes, tad 160 grādu. Tajā dienā viņi nav tik labi kā nākamā dienā.
Tā kā labas lietas, tā kā labs vīns, visi jāatpūšās, riekstiem arī. Decembrī, pirms Ziemassvētkiem, atkal būs šeit Stolera dāvana. Būs no Genserigen dāvana karta 30 latu vērtībā un vakariņas divatā restorāna Vincentā ar komplimentiem no American Express. Jums tikai atliek pareizi atbildēt uz šo uzdoto jautājumu. Kā sauc filmu pēc tāda paša nosaukuma romāna, kura Merila Streepa tēlo amerikāņu kulinārijas vecmāmiņa Julia Childu? Pareizo atbildi sūtat līdz 10. decembrim uz vienu no šīm adresēm. Un 3 laimīgos mēs noskaidrosim 17. decembrī šajā pašā raidījumā. Raidījums tapis sadarbībā ar American Express Gold. Raidījumu atbalsta Gjensidige apdrošināšana, San Pellegrino.